Nesen publiski izskanējušas bažas par Daugavpils cietokšņu pārvaldības nākotni. Jautājums par izmaiņām joprojām ir neatrisināts. Doma apkopo sabiedriskās aptaujas rezultātus par to, vai cietoksnis jāiekļauj pilsētas tūrisma apritē. Tikmēr kultūra vēsturiskais objekts, kas ir viens no nozīmīgākajiem centriem Latgalē, darbu turpina. Plašāk stāsta Sintīja Lukjānska no LRT+. Februāra sākumā Daugavpils dome aicināja iedzīvotājus izteikt savu viedokli par to, ka pilsētas turisma attīstības un informācijas aģentūras uzdevums vairs nebūs šo cietokšņa kompleksa izpēte, saglabāšana un iekļaušana aktīvā turisma apritē. Tas radīja ažiotāžu sabiedrībā, taču pašā cietoksnī esošās radošās iestādes saka, lai kādas pārmaiņas būtu svarīga, lai pats centrs turpina strādāt. Jebkurā gadījumā, jebkuras pārmaiņas vienmēr iet uz labu. Attiecīgi, teiksim tā, skatīsimies, dzīvosim, sadarbosimies un nu, gaidīsim to momentu, kad tas notiks. Bet man galvenā prioritāte, protams, ir atvērt mūsu iestādi. Mēs esam atsevišķa patstāvīga pašvaldības iestāde, līdz ar to burtiskā veidā mūs neietekmē šie te notikumi, bet nenoliedzami veidojot publiskus pasākumus, jo mēs atrodamies cietokšņa teritorijā, līdz šim mums ir bijis tāpat labākā sadarbība ar cietokšņa pārvaldi. Publiskā apspriede ir beigusies, taču tās rezultātus Daugavpils dome vēl apkopojot, tāpēc tie netiek publiskoti. Vienā no strīdā esošajām personām Daugavpils cietokšņa pārvaldnieks Jānis Dukšinskis, jo jautājums ir par viņa palikšanu amatā. Viņš neko par savu nākotni runāt nevēlas, vien izsakās par paši vadīto centru. Cietoksnis ir populārs, es domāju, ja, un mēs gribam, lai cietoksnis būtu dzīvs, lai te kaut kas notiktu, lai ērti justos gan apmeklētāji, gan turisti, gan arī vietējie iedzīvotāji. Tikmēr pats cietoksnis turpina domāt par dažādām radošajām aktivitātēm, lai turpinātu būt par nozīmīgu kultūras centru Latgalē. Jau 3. martā Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā ar 6 izstādēm tiks atklāta jaunā pavasara izstāžu sezona. Ja par cilvēkiem un personībām, bez kurām neiztiek mākslinieks savā radošajā daļradē, gandrīz katrs mākslinieks, kādā savā daļradas posmā pievēršas cilvēku attēlošanai savā darbā, un tāpat skatītājs arī neizbēgami nav nekur prom pazudis no cilvēciskās būtnes, no cilvēciskās vides un telpas un cilvēku klātbūtnes, jo nu, kamēr cilvēce pastāv, tikmēr mēs cilvēcīgi viens ar otru sarunājamies, daram kopā daudzas lietas un par to ir stāsts šajos 6 izstāžu projektos. Inženieru arsenāli šī gada galvenais uzdevums radošajā darbībā ir atvērt durvis saviem apmeklētājiem. Šeit būs skatāmies 4 ekspozīcijas. Turpretī pagājušajā gadā atklātā Martinsona māja šogad 22. aprīlī atzīmēs savu 1. Gada dienu. Tādējādi pašlaik norit darbs pie programmas izstrādes šim pasākumam. Mainīgo izstāžu zālē mēs plānojam latviešu keramiķis Ritas Einbergas izstādi, kas taps sadarbībā ar dekoratīvās mākslas un dizaina muzeju. Un būs arī pasākumi pagalmā, būs Elīnas Titānes skulptūras atklāšana. Pagājušajā gadā Daugavpils cietokšņa informācijas centru apmeklēja vairāk nekā 71 tūkstotis turistu, bet Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā viesojās vairāk nekā 85 tūkstoši. Lielākā apmeklētāja plūsma ir no Lietuvas, Igaunijas, Ukrainas un Vācijas. Sintīja Lukjānska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.